divas reizes es pats gāju gan izbojā. Tu gribēji atkal un atkal lietot, jo kaut kādā ziņā iestājas tāda vēlme baudīt līdz tam, neskaidrs to, kad es arī saslimu C hepatītu. Mana bērnība bija, cik es atceros, bija diezgan tāda tukša, smaga un iekšēja vientuļa. Pietrūka vecāku uzmanības, pietrūka tāda pamatot novērtējuma un, protams, arī tā laika nabadzība. Es domāju, ka vecāki centās pievērst uzmanību, cik viņi spēja saprast un cik viņi domāja, cik viņi pievērš. Bet, protams, es kā bērns, redzot citus bērnus, es gribēju to, kas viņiem ir. Un tad es to salīdzināju. Paēdis es biju, apģērbts arī biju, bet tās laiks bija padomu laika, kad bikses nodevas mantojumā otram nākušam bērnam. Un tad tās lietas arī tu ievēroji un domā, kāpēc man nav kaut kas jauns, kaut kas tāds, kas ir citiem. Kad man ģimene lietoja alkoholu, tas bija vairāk ļoti izteikts, kad sabruka Padomju Savienība, kad mans tēvs zaudēja darbu un arī mama daļai zaudēja darbu, kad meklēja mierinājumu alkoholā. Protams, priekš manīm tas bija kaut kādā brīdī ieguvums, jo tad man vecāki kļuva tādi atvērtāki, devīgāki, arī ar vārdiem novērtējošāki. Bet tajā pašā brīdī, paejot dažām stundām, es jūtos kaunā par viņiem. Jo viņu uzvedība mainījās alkohola ietekmē, un man par to bija kauns. Man par to dusmas, kāpēc man ir šādi vecāki, par kuriem es kaunos un esmu dusmīgs. Pirmo reizi es alkoholu iepazinu, kādas reizes bija pagaršojis no galda, kad vecāki lietoja. Bet pirmā piedzeršanās man bija 11 gadi es biju ritmibraukšanas nometnē, un tur bija kādiem pieaugušiem jauniešiem, bija miežu alas, un es izdzēru divas glāzes, un es neatceros, kas manī notika tālāk. No rīta es piecēlos meitiņu istabā, un es teicu, es nesaprotu, kā es šeit nonācu. Un tā bija pirmā reize, kad es piedzēros. Es jūtos varens, es biju pievērsts uzmanību, cilvēki pa manim runāja, kaut tam man likās bija kauns un nemiers, bet viņi pa manim runāja, kā tu vakar tā, kā tu šitā, un priekš manim tas bija kā tajā brīdī kā piedzīvojums un kopā ar tādu kaunsaidu, ko esam izdarījis. Bet tā kā man priekšā bija piemērs, ka man vecāki lietoja un nekas ļauns viņam nenotika, viņi no rīta izgulējas un atkal gājas priekš, tad es un viņi to savā ziņā arī akceptēja, nepārmet neko ļoti, teica, ka 18, bet es nesagaidīju 18, to pirmo reizi izdarīju 11 gados. Un pēc tam jau katru piekdienu sestdienu. Tas aizved līdz tam, kad tika izdarīti pirmie huligāniskie nodarījumi, ar kuriem tu nonāci līdz nepilngadīgo lieku komisijai. Vispār es esmu diezgan netik drosmīgs cilvēks izdarīt noziegumus. Noziegumus pārsvarā es esmu izdarījis alkohola reibumā vai narkotisko vielu reibumā, jo tie palīdzēja man pārkāpt pār tam iekšējiem bailēm, kas man bija, ja es izdarīšu, kas būs ar manī. Un, protams, arī bars palīdzēja, jo vienam pašam izdarīt noziegumus man nekad nav bijis vēlēšanās. Bet alkohols palīdzēja man pārkāpt sev un izpausties tai bravūrai, ar kuras pievērst sev uzmanību. Un pamatā visi man noziegumi ir izdarīti alkohola reibumā vai narkotiku vielu iespaidā. Nākošais krimināla tiesās es nonācu 14 gadu vecumā, kad mēs ar draugiem vēlējāmies pārkāpt robežu un nozagām audio kasetes pie veikalā. Viens novērs uzmanību. Citi ņēma, un tad vienā no reizēm mūs noķēra policija, un tad 14 gados es tiku pirmoreiz tiesāts ar nosacītu sodu. Tas nozīmē, ka es paliku brīvībā, bet kādu no maniem draugiem, kuriem es kopā darīju, viņi nokļuva ieslodzījumā. Noziegumi alkohola reibumā tika padarīti vairāk, tie bija huligānisms, tas bija kaušanās, tie bija mazās zādzības veikalos, alkohola paņemšana no veikala. Es atceros vienu gadījumu, kur tas bija bišķi vecāks, bet devos vakarā aiz stūre, kādā vārtrūmē pačurāt, un es redzēju stāvu durvis vaļā, un skatos aiz tam durvim stāvu pilns ar alkoholu sakrāmēts. Tas bija veikala noliktā, un tad es iegāju tādā drosmas prātā, sakrāmē tā kā malku, un gāju ārā no turienes. Un tad iznāca īpašnieks, kurš man iesit, protams, un tie pudeles visi saplīs. Un tas ir tāds viens no tādiem spiltākiem, kas saistīts ar zādzību tieši noziegumiem, un alkohola reibumā, kur tiešām es paņēmu šīs alkohola pudeles un par kurām es arī tiku tiesāts.
Tas bija viens, bet pamatā tie bija huligānismu raksturīgi noziegumi, gan kaušanās, gan uzbrukšana kādiem cilvēkiem, kas arī bija piedzērušies. Es gribēju sev pierādīt saviem vienaudžiem, ka es arī esmu kaut kas un ka mani var rēķināties un par mani var runāt, ka es esmu drosmīgs un spēju izdarīt kaut kādas varenas lietas, kas tajā brīdī, protams, bija kā krimināls sodāmas lietas. Pamatā visumā noziegumi, par kuriem es esmu tik tiesāti, tie bija kaut kāda lieta glabāšana mājās, kā piemēram narkotisko vielu glabāšana. Un viens no noziegumiem, kas bija viltotas naudas izplatīšana, kas nozīmē, ka man iedeva 5-10 latus, un man viņus vajadzēja samainīt. Un samainoties vienkārši ar to pastrādāju noziegumu. Tie bija vairāk tādi, tiešām ne tādi noziegumi, ka vairāk tik daudz pret cilvēku, cik daudz vairāk pašam pret sevi. Vecāki izšķirās, kad man bija 14 gadi, un paliku pie vecās mammas dzīvot un pie vecā tēva. Un, protams, vecā mamma un vecais tēvs nespēja mūs tā pieskatīt un nezin, ko mēs mēlojam, ko nemēlojam. Man bija brālis vēl viens. Un tad, protams, bija izdojus vaļā, ka mēs tiešām daudz klīdām pa naktīm, pa ielām un vakaros arī klīdām un meklējām piedzīvojumus un centāmies būt brīvi. Tēvs turpināja lietot alkoholu ļoti ilgi, kas man bija ļoti sāpīgi redzēt viņa alkoholu lietošanu, tas kauns sajūtas, ko draugi par to teica, kā smējās un nespēja tam tikt pār, tas ļoti iespaido arī mani iekšējo tādu sāpju un identitāti par to, kas es esmu. Varētu arī pa maniem kādu dienu smieties. Šis labs jautājums, kā būtu kauns par to, ka cilvēks dara to pašu, ko es. Kaut kādā ziņā man gribējas, lai mans tēvs labāks, ka es varētu slēpties aiz viņu muguras, ka es varētu saņemt aizstāvību un drošību, bet es to nesaņēmu no viņa puses. Es vairāk saņēmu to, kad viņa uzvedība mani apkaunoja. Viņa, kā mēs zinām, kad cilvēks pārdzerās alkoholu, viņš uzvedās neadekvāti, un tas mani apkaunoja. Un man, protams, gribējās, ka viņš piedzeras, kā esmu redzējis, kur ir drosmīgs, stipri, pārliecinoši savā būtībā, bet viņš tāds nebija, un tas mani ļoti sāpināja un arī apkaunoja. Līdz narkotikām es tiku ļoti vienkārši. Es biju pamēģinājis kādos 14 gados pirmoreiz zālīti, kas man nepatika. Es nesapratu īsti tajā brīdī, bet līdz narkotikām tika aiz neko darīt. Kādu vakaru, kad mēs zvejojām zivis, es nodarbojos ar nēģu zvejniecību, tas bija, protams, nelikumīgi tajā laikā. Un naktīs mēs gaidot atkal šo nākušo pārbaudu, lai pārbaudītu tīklus, cik es sanākuši iekšā, mans brālis un draugi bija atkal iegādājušies narkotikas. Un es teicu, ko jūs darat, jūs nomirsiet, jūs traki esat. Tās bija intravenozās. Tās bija intravenozās, kur viņi man aprakstīja, ka tas būs seksuāls baudījums liels un tā tālāk un tā tālāk. Un, protams, man uz to brīdi bija 18 gadi palikuši tikko, un es gribēju pamēģināt, jo un viņi man izstāstīja tik labu stāstu, un es, kad pamēģināju, es iemīlējos ar pirmo reizi, jo tas lika man sajusties to baudu, ko es justu vienkārši darot to, sajusties reizi 4-5 vairāk. Un tas ir kaut kas tik fenomenāls uz to brīdi, ko ir ļoti grūti pēc tam izdzēst visu dzīves laikā, kur tu pēc tam gribi atkārtot atkal un atkal. Un tas bija mans āķis, ka es uzķēros, un pēc tam man bija viegli pierunāt arī uz jebkurām citām narkotikām. Pēc tam arī nāca heroīns, pēc tam nāca arī, kad mēs paši lasījām un vācām magonas, un taisījām no viņām arī attiecīgi savu ķīmisko palīdzību, taisījām arī narkotikas un tās lietojām. Ar pārtraukumiem 2 gadi. Ar maziem pārtraukumiem 2 gadi. Bet pēdējais, pirms es nonācu ieslodzījumā, es lietoju sistemātiski 3 mēnešus dienu dienā. Un tā ir pretīga, riebīga, vergu pilna stāvoklis, kurā tu domā tikai par vienu. Ielietoju, domā, kur tu dabūsi nākošo. Un ar iekšējiem bailēm, kaut ja tu nebija piedzīvis pirms tam, nenolaist līdz tam, ka tev sāk laust un ka tev paliek slikti. Tas nozīmē, ka tu visu laiku tiecies. Vienīgais mērķis tajā dienā bija dabūt 5 latus. Kādā veidā? Vienkārši dabūt 5 latus, lai tu varat ielietot. Neskatoties to, kad es redzēju, kā mani pazīstami draugi pārdozē narkotikas, un tev acis priekšā viņi palika zili, viņi palika pelēki, un tu viņus, mēs atceramies, viens gadījums bija ļoti smags, kur man draugs teica, viņš saka, es gribu šoreiz ielietot kārtīgi, jo katru reizi man ir par maz, un es gribu izbaudīt kārtīgi. Un viņš to izdarīja un nepadalījās ar mums. Un pēc kāda dažām minūtēm mums kliedz palīgā, jo viņš manā mājās
koridoros strepēm gulēja zils, un mēs viņu paķērām, viņš bija viegls svarā, mēs viņu paķērām uz plecu un nesām. Un mans brālis uzliec vienai mašīnai virsū, apstādinājām, mēs neprasījām vispār jautājumu, atvērsim durus, iemetām viņu iekšā un pateicām, lūdzu ātru uz ātru palīdzību. Mēs aizvedu uz ātru palīdzību, mēs neatbraucam līdzā. Mēs zinām, kur tas ir ātru palīdzību, mēs aizgājām, viņu sagaidījām, pēc divām stundām viņu izlaida ārā. Viņš atbildēja kaut ko tā, kas atstāja iespaidu manu dzīvi. Es saku, nu trakais, tu gan izbūt nomirs. Viņš saka, kāpēc jūs man aplauzāt kaifu? Es gribu lietot vēl. Un tas man parāda to, cik grūti ir atteikties no baudas, kura ietekmē tevi no iekšpuses un kur liek kaut kādā brīdī justies tev brīvam no visas tās nastas dzīves un no tām atbildībām, ko sabiedrība un tu pats tā kā sagaidi no sevi. Un šādi gadījumi, protams, neapturēja arī mani. Divas reizes es pats gāju gan izbojā, vienu reizi es aizmigrēju cigaretu dīvānā. Un nākšdienā man parādīja, ka dīvānā bija liels caurums, izdedzis. Bet tas, kas man izglāba, bija tas, kad iepriekšējā dienā bija izsists mazais ludziņš kokmājā, un tie dumbi gājuši ārpa logu, un draugi nākot lejā bija ieraudzījuši un bija izvilkuši man ārnu turienes. Tā es nenoindējos ar dūmiem. Tā bija vienreiz, un otrreiz arī es pie savas vecās mammas arī gultā aizmigu un arī cigareta gultā, ka viņi man nodzēsa un izvilka ārā no turienes. Tā kā divas reizes es tiku izglābts no nāves. Neapstādināju. Tu gribēji atkal un atkal lietot, jo kaut kādā ziņā iestājas tāda vēlme baudīt līdz tam, neskatoties to, kad es arī saslimu C hepatītu. Mēs lietojot, protams, tā laikā nemainīšu pricisolu. Tas ir, un mēs runājam par 2001. Gadu. Tā laikā nemainīšu prices, kā šobrīd tas ir pieejams atkarību profilaks centros un HIV profilaks centros. Mēs lietojam gan to pašu, ko cits lietojam, centāmies izskalot, mums nebija nekādas informācijas. Un tad vienu dienu es paliku dzeltens un paliku acis tādas, un es nesaprotu, kas man notiek, un es aizeju pie ārsta un man pārbaudu, viņi saka, tevi C hepatīts. Un man atbild, tu dzīvos 10 gadus. 10-15 gadus dzīvošu slimību. Es esmu jūs nopietni. Un tajā brīdī tas saslēdzās man kopā ar to, ko man 7 gados pateica kāds klases biedrs atnākot uz skolu. Es skatījos, viņi tur čupojas kaut ko darīja, es domāju, ko viņi tur dara. Un vienā brīdī es pieeju klāt, es saku, ko jūs darat? Viņi saka, mēs zīlējam uz rokām. Es saku, ko jūs zīlēt? Cik ilgi kurš dzīvos? Es saku, kā jūs zināt? Viņš saka, vakar pie maniem bija zīlniece atnāca, viņi man pateica, cik es dzīvošu ilgi. Un viņš man paskatās uz roku, viņš man saka, tev ļoti īsti dzīves līnija. Tu dzīvosi pusi. Un es paskatījos tiešām. Un es sāku salīdzināt ar citiem cilvēkiem, ko es redzēju vecāks, un es redzēju, ka viņiem ir garāka tā dzīves līnija. Es domāju, nu jā, mans dzīve laikam būs 30 gadi. Un vēl pasakot šo informāciju par narkotiku lietošanu iegūto slimību, C hepatītu, es domāju, nu tā laikam būs 30 gadi, es nodzīvošu. Un tā es biju nolicis savā prātā, ka es nodzīvošu 30 gadi, man nebūs ģimene, man nebūs bērni, un es nodzīvošu 30 gadi. Tās bija tās sekas, kuras sāka atstāt uz maniem iespējām, tāpēc es nebeidzu lietot, es domāju, dzīvošu un lietošu ar baudu un nodzīvošu šo dzīvi kaut vismaz ar kaut kādu baudu. Jā, mans pagrieziens ļoti pagriezās tad, kad mani aizturēja un aizturēja par narkotisko vielu glabāšanu. Viņu nebija daudz, viņiem pietur 0,004 grāmi. Ar to pietika ierosināt kriminālu lietu. Un tad es nonācu par narkotisko vielu glabāšanu, kas tur bija ļoti mazās daudzumā, tur bija viņa salasīja. Un nonākot cietumā vai īslaicīgā aizturēšanas izolatorā, es uzdevu savu jautājumu, kāpēc es šeit es atrodos. Kas būs ar manu dzīvi? Un man pateica izmeklētāji, ka es vairs netikšu ārā no cietuma. Protams, tas bija iekšējais bailes, tas bija iekšējais nemieris, kas mani notiks. Nonākot tumšā telpā, un kur viena gaisma spīd un kur spainis tevi stūrī, un tu skaties to visu un domā, kur tu esi nonācis, kas tev būs. Un tad sāka notika manim izmaiņas. Es sāku piedzīvot, ka nav tik traki. Man bija bailes no tā, ka es nomiršu no šīm lomkām, bet man sāpē tikai muguru 2-3 dienas. Es gulēju labāk nekā mājās. Es beidzot biju nonācis kaut kādā ziņā brīvībā. Man nebija apkārt sabiedrība, kas man gaidīja, tu ej, dari kaut ko, ņemies, kusties, jādabūj kaut kāds narkotikas, kaut kas jākustās, jādara dzīvē. Es paliku beidzot viens pats ar sevi. Un es sāku uzdot jautājumu, kāpēc es dzīvoju šajā pasaulē? Kas es tāds esmu? Man bija uz to brīdi 18 gadu, un es nonācu pie 5 lietām. Es piedzimstu, ir priecīgs prieks vecākiem. Otrā lieta, es eju skolā. Trešā, es sāku strādāt. Ceturtā, es sapratu, es kļūstu par vecāku. Un piektā, es sapratu, es eju pensijā. Un es skatos šīm 5 lietām, un es nesapratu, kam es vispār esmu šajā pasaulē. Ko šīs 5 lietas dod?
Un tas man radīja jautājumus meklēt, kas tāds esmu. Un cietums savā ziņā bija tāds apstāšanās punkts priekš maniem narkotikām un punkts, kurā es sāku uzdot jautājumu, kas es esmu. Un tas bija mans pagrieziena punkts tieši ieslodzījumā. Pēc tā visā es atbrīvojos un divas reizes. Un tad bija lielākais pagrieziena punkts, kad es sapratu, ka es to vairs negribu. Kad es nonācu atkārtot cietumā pēc savu atsēdētā soda, kas bija 2 gadi un 10 mēneši. Un es nonākot atkārtot ieslodzījumā, īslaicīgi uz 2 dienām, es sapratu, ka tas ceļš turpināsies. Un tajā brīdī es sapratu, ka kaut kas jādara ir. Un tad mans pagrieziena punkts bija tas, kad es sastapu cilvēkus, kas agrāk bija lietojuši, un kur parādīja, ka viņu uzticēšanās Dievam tajā laikā, un viņu sirds vēlme mainīt kaut ko un darīt, viņi bija atraduši spēku kaut kur, ko es zināju, ko viņi agrāk neredzēja. Un tajā brīdī es teicu, es arī gribu to pamēģināt. Un tad es meklēju iespēju, kā to izdarīt. Kā uzticēties Dievam, lai viņš izmaina manu sirdi un manu domāšanu. Un tas notika 2003. gadā. Un mana dzīves pagrieziens bija ļoti strauši, kas izmainīja manu dzīvi. Un tas, kas esmu šodien. Mans piedzīvums bija tāds, kad es satikos ar cilvēku, kas bija lietojis vairāk kā 10 gadus kokaīnu. Un interesanti, ka šis cilvēks bija atbraucis no Brazīlijas. Viņš mācīja krievu valodu, kuras iemācījos arī krievu valodu, es iemācījos cietumā, jo tāpat tās kuldīgās nemācīja krievu valodu. Un mēs ar viņu sazinājāmies, un viņš man stāstīja savu dzīves stāstu par to, kam viņš gāja cauri. Mēs pavadījām 4 dienas kopā. Un es sapratu, kad es redzu, ka tā dzīve ir mainījusies, un es gribu arī tā dzīvi. Un tad viņš man dienu saka, viņš saka, Gunti, tev ir laba sirds, bet tu netiksi ar to galā viens pats. Tev ir vajadzīgs kāds, kas palīdz tavu sirdi stiprināt un mainīties no iekšpuses uz ārpus. Un es teicu, kas tas ir? Viņš saka, vienīgais, kas var palīdzēt, tas ir tad, kad tu ielai Dievu savā sirdī. Un es to izdarīju kopā ar viņu, caur vienu lūkšanu. Nākošā dienā, kad es piecēlos, mani šokē mans stāvoklis. Man bija tāds miers, par kuru es agrāk vispār nenojautu, ka tāds eksistē. Es aizskrēju apakaļ uz to māju, kur notika šī mūsu tāda atvada vakars. Un es prasīju, kas manī notika? Viņš saka, tu neesi viens, tu esi ļāvis ienākt Dievam tavā dzīvē, un viņš maina tavu dzīvi. Es vairs nebaidījos, es piedzīvoju vienu no lielākām lietām, es piedzīvoju, ka man parādījās gribspēks. Es varēju beidzot atteikties no alkohola, ko es nekad nelaidu garām. Tas bija kā piedzīvojums, ka tu iedzeri, var aizmirsties un justies brīvs. Es sāku atteikties no alkohola lietošanas. Es pavadīju puišiem kopā laiku, es viņiem staigāju pa ielu, bet es nelietoju vispār alkoholu. Un pēc manīm tas bija tiešām liels pārsteigums. No kurienes? Cietumā, ka es prasīju vīriem, kur var dabūt gribspēku, lai nelietotu narkotikas var dzīvot, tad man atbildēja šādi. Ja tev šūpulī tas nav likts, tad tev tas nav. Un es biju nolēmis, ka laikam man nav gribspēks. Un šeit parādās gribspēks. Un tas mani izmainīja, domāju, tas ir tik nopietni. Tas ir pa īsto, tas nav vienkārši pareizi nomest krustu un aiziet svētdienās dievkalpojumiem un pareizi uzvesties, bet tas mainās kaut kas iekšpusē. Un es teicu, jā, es gribu šo. Un tas izmainīja manu dzīvi, kad es ļāvu Dievam ienākt manā dzīvē un es nonācu arī cilvēku sabiedrībā, kas man noticēja, kas mani novērtēja un kas deva man iespēju parādīt sevi. Es nonācu jaunatnē ar misiju, kas ir starptautiska misijas organizācija, kas kalpo cilvēkiem gan ieslodzījumā, kas kalpo cilvēkiem gan atkarībās un tieši redzot to, ka var kalpot. Beidzot, es atradu savu sirdi, ka es beidzot varu kalpot kādam un darīt labu, un es pat to jūtu gandarīju. Es to visu mūžu slēpju, jo kādreiz, kad tu kādam izdarīji uz ielas labu, piemēram, savā barā, par to tevs pasmējas, oj, ko tu tāds vājos, gļēvos, beidzot, tu dari labu, un tu jūties par to novērtēts, un tu jūties par to gandarīts. Un tāpēc es teicu, es gribu šo ceļu iet, jo man tas dara bagātu, priecīgu, piepildi un jēgpildi. Un tā es izvēlēju šo ceļu, kur es joprojām eju, un man bija iespēja atgriezties arī savu ieslodzījumu vietā un arī pastāstīt par savu dzīvi pēc 7 mēnešiem, kad es biju atbrīvojies no cietuma, kurā es sēdēju un atrados. Visvairāk es nožēloju, kad es neveltīju laiku mācībām. Tas ir viens. Un otrs, ko es nožēloju vairāk, kad es nepaklausīju tiem pieaugušiem, kas daži man teica, Gunti, neej šo ceļu. Kad man nācās noiet šo ceļu. Bet vai šodien es ļoti, ļoti to nožēloju? Tāpēc, ka man dzīve ir izveidojusies tāda, kāda viņa šobrīd, pilna piedzīvojuma prieku un gandarījumu un izaugsmas, man pat gribās teikt, ka tam bija jānotiek.
Bet vai bija jānotiek tam, ka man bija jāsaslimst un jāiet cauri tām mocībām un iekšējiem pārmetumiem, kur es gandrīz tiešām iznīcināju sevi. Ja nebūtu bijis pagrieziens, es būtu sevi iznīcinājis, un es tiešām nebūtu nodzīvis 30 gadiem. Es domāju, ka es pamēģināju narkotikas, es nožāvis vairāk. Kuras joprojām prātā ik pa laikam atgriežās kā tāds atgādinājums. To es nožāvu. Es esmu priecīgs par to, kā es domāju, kā es skatos pasauli. Un man tas dod gandrību. Ka es skatos uz cilvēku ar cerību, ka es skatos uz cilvēku, kad viņš ir vērtīgs, ka es redzu viņā kaut ko vairāk nekā citreiz viņš ierauga, un man tas patīk, ko es domāju. Man pati bijis brīdis, kad es gribētu ielaist kādu iekšā, lai viņš paskatās no manas puses, ka man nav kauns par to, ko es domāju par cilvēku. Un tas man dod prieku un gandarījumu, ka tev nav jāslēpi, tev nav jāstāsta viens un jāslēpi, ko tu patiesībā domā. Un tas dod man tiešām harmoniju manā domā. Priekš man nozīmē laime būt noderīgam, būt vajadzīgam un vēlme dot mīlestību citiem. Dažreiz es kādreiz domāju, ka mīlestība ir jāsaņem. Un es to ilgstoši staigāju, un tad, kad es biju saņēmis, viņu turēju iekšā. Es domāju, man tagad ir, es viņu paturēšu. Bet kaut kādā brīdī viņi paliek ilgstoši tevi, viņi sāk smirdēt, un tu paliec neapmierināts ar to, kas tu esi. Un tad es vienā brīdī atklāju to, ka tad, kad es novērtēju cilvēku, ka es vēl cilvēkam laiku dodu viņam iespēju un ticu, ka viņš ir tā vērts, lai būtu manī kopā šobrīd manā klātbūtnē, tā ir brīdī es sajūtu kaut ko unikālu. Kad es vēl viņam šo mīlestību, es pats saņēmies esmu. Un es sapratu esmu, ka dodot, tu saņem. Tāpēc es gribu būt procesā, kur es dodu un kurā es esmu kā resurss, ar kuru nāk šī mīlestība. Es esmu laimīgs. Man patīk dzīve, man patīk cilvēki.